Sadarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi sporta draugi. Šodienas tēma mums būs, kāds izskatīsies Latvijas sports pēc kara Ukrainā. Un uz sarunu esmu aicinājis Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāru Kārli Lēnieku. Sveiks, Kārli! Sveiks, Valdi! Klausies, nu, nevienam jau plānā nebija, ka būs karš un vispār kā tas viss tur izcinās. Mēs tā kā multfilmas un filmas esam skatījušies, īstenībā skats ir briesmīgs, ne? Kā tev, kā tu skaties no savu skatu punktu? Fui, no personiskā skatu punkta un vispār no tāda arī globālā, protams, nu tas šī brīža situācija, it kā mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, kad vispār kaut kas šādā mērokā tas liekas nu tā sirreāli un īstenībā tas ļoti daudz emocijas patērē un prasa un ikdienā to ar šo domu sadzīvo un tas pēc būtības ir te patās 1000 km attālumā, tā kā tas iedod tādu, jā, nu liek aizdomāties par lietām, ļoti nopietnām lietām un protams, bet tā kā no otras puses man ir prieks redzēt, kā mūsu sabiedrība šādos kritiskos punktos spēja mobilizēties. Tā ir kaut kāda otra sadaļa, nu, kas man pozitīvi, es neteiku pārsteidz, bet tiešām pozitīvi dot tādu, nu, tādu cerību stariņu par to, ka jā, tad, kad ir līdzīgi kā sportā, nu, tad, kad ir jāsāk parādīt savus sniegums, nu, tad tu vai tu to spēji parādīt, vai to nespēji parādīt. Un no manas skatu punkta man liekas, ka mēs spējam parādīt. Tad, kad situācija ir kritiska, tad mēs mobilizējamies un viss notiek ātri un tiešām nu, cepur nost visiem, kas ir iesaistīti. Loks bija pirmais, kurš pacēla trauksmi arī Starptautiskā olimpiskā komitejā. Varbūt izstāsti, kā tas notika, jo mēs redzam arī karā. Ukraiņi vēl arī galvenie tie, kā teikt, kas komentētāji, kur komentēja, viņi saka, nebūtu Baltijas, nebūtu nekāda ieroča līdz šim brīdim, un Ukraiņa tik ieņemta. Tā kā Baltija bija pirmie, kas piegādāja ieročus Ukrainai, un tas deva kaut kādu, zinām, grūdienu arī rietumiem. Pastāst, kā jums sanāca, te teiksim, tur to jautājumu pacelt Starptautiskā olimpiskā komitejā? Izdevās no mums šis Eiropas ziemas festivāls, tā kā jaunatnes olimpiāde Eiropas, kas notikās Somijā Vokatī, nu tad, kad 24. Datumā pienāca šis fakts, nu tas mums diezgan ātri ļauj mobilizēties par to, kur mēs esam, kur mēs stāvam kā organizācija ar savu personisko viedokli. Un pie tā, kad nu, viens es esmu ar mazāk pieredzi, bet mūsu Olimpiskās komitejas prezidents ir ar daudz lielāk, plašāk pieredzi. Mēs uzreiz savstarpēji sapratām, kur mēs stāvam, ko mēs gribam pārstāvēt, un izteicām savu viedokli. Protams, tas pirmais vilnis, lai to iesākt, bija tāda neziņa, nu, kā uz mums reaģēs, ko teiks, bija kaut kādas, nu, Tete sarunas par to, ka nu, beidziet tur īsti tā kā sprēgāt nu, jūs, bet mēs palikām nostāju pie savus, un tad, nu, jo taisnība ir nosacīt mūsu pusē. Un tad, kad tu runā taisnības vārdā un piepras kaut kādas lietas, ir daudz vienkāršāk nekā kaut kādās savādākās dzīves situācijās. Un šeit mums bija absolūta taisnība, mēs pateicām to, ka ja gadījumā Eiropas olimpiskā komiteja domā, kad nu, viss paliks tā patās un Somijā notiks spēles ar šo valstu olimpisko komiteju līdzdalību, ka pieņemsim, Ukraiņi nevar ierasties, bet Baltkrievu un Krievu olimpiskās komitejas var. Nu, mēs pateicām, mēs vienkārši nebrauksim. Viss. Nu, ja gribat mūsu sankcijas, mums piestādīt, jā, labi, mēs tas gribam redzēt uz kādu. Tas bija tāds varoņģēt. Nē, tas varoņģēt. Nē, maz tāds, nu maziņš tāds. Nu, nē, es nepiekrītu. Tā ir tā pilsoniskā nostāja, kas ir mūsos pašos, un mēs zinām, kur mēs esam, un tas ir mūsu darba pienākums. Nu, beig galā mums ir sava balss, mēs esam Latvijas Olimpiskā komiteja, un mēs zinām, kur mēs stāvam. Un tas to uzdevumu īstenībā padara daudz, daudz vienkāršāk, nekā viņš ir.
Nu labi, kur tam mēs esam tagad, cik tālu, vat jūs iesākāt, cik tālu ir starptautiskā olimpiskā komiteja un kāda ir, teiksim, prezidenta Baha pozīcijas vispār? Prezidenta Baha pozīcija, nu viņš jau īstenībā savu pozīciju, man tā liekas, lieliski pateica olimpisko spēļu beigās noslēguma ceremonijā. Viņš savu pozīciju pateica, vai to kāds sadzirdē, nu visticamāk, ka nē, bet es pieņemu, ka viņam kaut kāda informācija arī bija papildināta. Viņš teica, nu dodiet mieram iespēju. Un tā ir arī viņa pozīcija, un nekas nav mainījies. Protams, tas, kad tagad sācies Vilms un visas starptautiskās organizācijas, kā pieņemsim FIFA, skatās tomēr, ko olimpiskā SOK kustība, ko viņi teiks. Nu, protams, viņi ir tādi, nu, nosacīt tādi lielākie, un bet tā nostāja diezgan skaidra, un nu, viņi jau attīstās vēl uz priekšu. Tā kā, nu, šis jau nu, tādā sportiskajā izpratnē attiecībā pret šīm valstīm, ir agresoru valstīm, nu, viņi jau vēl tikai formējās. Bet bija kaut tieši, kas tāda aizstāvēja to Krievijas pozīciju? Bija arī, jums ir kaut kādi fakti? Bija kaut kādas valsts, kuras Nē. Nebija tā? Nē. Nē, nu, mums arī mums grūti komentēt, es pa pasaules visām olimpiskajām komitējām. Nē, Eiropā saistībā, kas bija ar Vokatī, kur mēs sazinājāmies arī ar Somiem, un mums Baltijas valstīs un tālāk arī, nu, kas mums ir tādi tuvāki, Norvēģi, holandieši, nu, tur diezgan skaidri nostāja. Nu, jābūt, nē, nu, jābūt vienādiem spēles noteikumiem visiem. Nosacīt nevar būt situācija tāda, kad vieni kolēģi vispār nevar piedalīties, jo viņu valstī notiek karš, un iespējams, nu, tiem, kam ir jābrauc pavadīt uz līdzi jauniešiem uz spēlēm, viņi nevar aizbraukt, bet tanī pašā laikā otra puse, kas ir tā kā agresors, nu, viņiem ir, nu, ne tikai atļauts ir viens, bet ka viņi var piedalīties. Nu, šeit ir jābūt vienādiem spēles notikumiem. Ja vieni nevar, nu, tad arī tie nevar. Viss. Labi, teiksim, jautājums tagad ir tā. Ir kaut kādi lēmumi, kas notiks ar Krieviju un Baltkrieviju tuvākā laikā, vai viņi tikai izstrādājās? Kā jau es teicu, Valdi, viņi ir procesā. Šobrīd, nu, viņi ir procesā. Un es... Kas ir FIFA process? Nav. Tur jau var atkal... 8 gadi. Cik tas ir? Es domāju, kad tas vēl lēmums būs, bet tāds insights, es domāju, kad būs... Par ko tieši visticamāk... Baigi atšķirsies no sporta veidiem. Man nav tāda informācija apjoms. Es esmu, nu, arī individuālajās sarunās. Tās ir kaut kādi gadi pieminēti, bet šobrīd pieņemsim no tādas olimpiskās kustības, kad Krievijas olimpiskā komiteja un Baltkrievijas olimpiskā komiteja uz kādu konkrētu termiņu varētu viņi pilnībā tikt izslēgt. Man, diemžēl, nav. Un arī tādās starptautiskajās sarunās mēs jau neesam šo tematu cilvā, jo ir daudz aktuālākas lietas, kas pieņemsim mūsu gadījumā. Nu, mēs esam arī iesaistījušies savu iespēju robežās palīdzēt Ukrainas nu, tā kā, nu, iedzīvotājiem bērniem ar palīdzību, ar loģistiku, kā viņi tiek uzņemt Latvijā, Rimi olimpiskajā centrā Rīgā, kur viņi tālāk nokļūst, kur mums sadarbība ar Valmieru, ar citiem olimpiskajiem centriem. Nu, mēs veicam tādas praktiskas darbības, bet tavs jautājums, viņš tiks aktualizēts, nu, visticamāk arī mums droši vien jūnija mēnesī ir Eiropas tā kā kongress Eiropas olimpisko komiteja. Es domāju, ka šis būs karstākais temats tur. Tā kā redzēsim, man grūti nokomentēt. Pagaidām. Man gribas... Būs kaut kāda informācija, tā jau mēs padalīsimies. Bet šobrīd tāds insights... Es sapratu visu, atbildi pieņemt. Mani pa Krieviju, kādi tava attieksme pa Krievijas sportistiem? Tie, kas propagandēja to karu un ir tādi, kas vispār nosod un kaut kur ārzemēs. Kāda tava pozīcija? Viņš būtu jādala, tos sportists, vai kā? Kāda ir tava personīgā pozīcija? Personiskā pozīcija, es varu arī piekrist tam, kad nu, viens ir kaut kādas organizācijas lielās tā kā izlases
un tā kā amatpersonas. Tām nu, pozīcija ļoti vienkārši, no viņi nevar piedalīties, nu, piņemsim par izlasēm. Kas man ir tāds subjektīvs viedoklis, ir tas, ka, protams, ir jādala atlēti, kas, piņemsim, atbalsta šo agresiju, bet ir jau arī atlēti tādi, kas nosoda, kas izsaka to, ka nu, karš nav pieņemams pēc būtības, un paņemsim zināmākie nu, tenisisti. Mēs nevaram visus tenisistus likt vienā maisā par to, ka viņš ir, nu, jo ir atsevišķi, viņi nosodījuši pēc būtības, un viņi jau ir, viņi dzīvo savu pamatu dzīvi ārpus Krievijas. Un viņi nav tādī informatīvajā tādī burbulī, ka viņi nesaprast, kas pasaulē notiekās. Tā kā, jā, savā ziņā ir kaut kāda dalīšana. Tie, kas atlēti ir nostājušies nosacīt vienā pusē par to, kad viņi atbalsta šo, nu, tad nu, ir skaidrs. Nu, viņi atbalsta, nu, tie, kas pieņem lēmumus, pieņemsim attiecībā uz viņu startiem, tie neatbalsta. Nu, un attiecīgi viņiem ir iespēja viņus arī nu, izslēgt pēc būtības. Ok, pāriesim pie lietām, kas mūsu mājās notiek par sporta likumu pieņemšanu un par sponsorēšanu, kura arī tur tagad iet saimas gaiteņos tiek runāts. Nu, par sporta likumu es gribētu tev paprasīt, jo tavs bijušais boss Savicka kungs ir pirmais kandidāts, kurš var izlidot no tās federācijas. Ja? Un kā tu vispār par to visu attiecies? Nu, nu, ja tāds ir likums un to grib nosacīt pieņemt, nu, tad to pieņems un tad arī attiecīgi to risinās. Nu, mans personiskais viedoklis ir, nu, ja ir tas uzstādījums, no, kur mēs bijām ātrāk nosacīti, nu, ja šie cilvēki nevar vadīt federācijas, nu, kāpēc tad ir, nu, es arī man grūti pateikt, vai tas ir pareizi vai nepareizi, bet, nu, un ja likums tiek mainīts, ok, mēs pieņemam pēc būtības, vai tas attiecās uz vienu vai vairākiem cilvēkiem, man grūti pateikt. Es personīgi zinu tikai vienu, kas uz ko tas attiektos. Jo likums jau nepasaka, nu, ir jau, pieņemsim, ir kaut kāds personības, kas ir sportā, kas, pieņemsim, nu, atbalsta kaut kādu trene, bet uz šiem jau tas likums neatiecās. Te jau konkrēti ir par sporta federāciju vadību, un man esošā informācija, tas ir uz vienu cilvēku. Nu, vai uz vienu cilvēku ir vajadzīgs likums? Nu, tas, tā nav man, paldies Dievam, kompetence sastādīt likumdošanu. Būs likums, attiecīgi būs lēmumi, bet vai tas ir pareizi vai nepareizi, nezinu. Jo arī šeit, nu, vai te kāds ir pajautājis, ko konkrētais cilvēks domā par šo, nu, vai te kāds ir uzdevis jautājumu, kad es varētu nezinu, pateikt. Es prasu tev, es tāpēc saku, es ar, man šobrīd nav tik liela informācija, vienkārši es arī noskaidrošu, kas tur īsti ir apakšā. Par sponsorēšanu, cik, ja šis likums tiks pieņemts atkal atpakaļ, tu esi iepazinies ar viņu, ja? Nu, to projektu. Jā, mēs viņu atbalstījām. Atbalstījām. Protams, pasaka, ko tas dos Latvijas sportam? Vai tas atgriezīs iepriekšējos ziedošanas sistēmas būtību kā tādu? Es domāju, ka nē, bet kas ir iegūmums, ir labvēlīgāki nosacījumi un ir ierakstīts likumā augsts sasniegums sports, kas pirms tam nebija. Un tā tāda maza detaļa, kas uz ko drīkst attiecināt, un tā ir tāda tā kā pozitīva. Un pēc būtības, kā es to saredzu, kad, nu, ja pieņemsim ziedotājs, ir izvēlējies summu šie jaunie noteikumi, viņus viņam, nu, tas gala saņēmējs par to pašu iztērēto summu var saņemt nedaudz vairāk. Un es domāju, ka tas... Būs izdevīgi atbalstīt savējos. Nu, būsim atklāti ar visu šo situāciju, kā ir šobrīd. Es pieņemu, ka gan reklāmas tirgu, gan vispār ziedojumu tirgu vēl būs samazinājums. Tā kā, nu, būs, ir priekšā, es domāju, ka sporta nozarei saistībā ar tādām reklāmas naudām un ziedojumu naudām, nu, ir ļoti grūti laika priekšā. Nu, pēc būtības, jo šī ģeopolitiskā situācija pēc būtības to visu sāsina, visiem ir zināms stress, ir daudzi kaut kādi nezināmie faktori,
kompānijām ir neparedzēti papildus izdevumi dēļ tā, nu, viss sadardzinās, nu, un pirmā izmaksa, ko uzņēmumi skatās, ir, nu, kur var saīsināt. Nu, un šis jau ir tāds, es domāju, viens no pirmajām ailītēm, kā mēs pārskatām izdevumu sadaļu, kur mēs novirzam un kur mēs tērējam naudu. Nu, tas ir tāds, to, ko mēs runājam pēc kara, bet es pāriešu bišķi pie citu tematu, varbūt tas ir, es esmu runājis arī jūsu, nu, tādiem, ar vadību un ar visiem, un tomēr Latvijā ļoti neapmierināta ar federācijas darbu. Kā tu redzi? Nu, tu esi divas olimpiādas pavadījis. Nu, kādas tev būtu pretenzijas pret federācijas darbu kā tādu? Kāpēc viņš ir, nu, viņš ir pasliktinājies? Nu, mēs tā nevaram tādu nosaukt. Nu, kas ir tie iemesli? Kāpēc viņi? Bet varbūt konkrētāk, nu, tas tā vispārināti, kad ir cilvēki. Es negribu konkrētas federācijas tā minēt, es domāju tā, ka federāciju darbs ir pasliktinājies, tāpēc, ka nav labāk sportisti, kad daudz tēmas, mēs pie jauniešu sporta arī vēl pāriesim, pie sportskolām un tā tālāk. Kas tu domā, visi kārtībā federācijām, tavuprāt? Nekas tur? Būtība ir tāda, kad ir, nu, izejot divus ciklus, es par federācijām un to sadarbību nevienu sliktu vārdu nevar teikt, jo šajos sarežģītajos apstākļos tika aizvadīts divas spēles, un tas bija izaicinājums. Bet ir jāsaprot arī otra lieta, kad federācijām pēc būtības, nu, vispār sporta nozarei, kā tādai, nu, ir, mēs, nu, visu laiku dzīvojam zināmā naudas deficītā. Un federācijas nav lielas, un ļoti bieži šo 2, 3, 4, pat 5 cilvēku kapacitāte. Tev vienkārši nepietiek cilvēciskais resurss, lai visas sadaļas noturētu augstā līmenī. Un tāpēc arī rodās, ka, pieņemsim, tur, kur ir lielākas masas, kur federācija netiek ar tādu pamatfunkciju nodrošināšanu, rodās kaut kādas negatīvas, negatīvas emocijas uz attiecīgas federācijām. Un tad arī var rasties šis viedoklis, ka federācijas strādā slikti, bet man skatoties un runājot ar katru federāciju atsevišķi, nu, federācijām nevar pārmest, jo viņas strādā pēc labākās sirdsapziņas ļoti bieži vispār sabiedriskā kārtā, lai šis sporta veids, nu, tāda entuziasts līmenī visi iet uz priekšu. Un tur nu, nevar jau vēlēties, kad, nu, ja tenī attiecīgajā sporta veidā ir finanšu deficīts, ka tur pēkšņi viss būs tip-top. Labi, jau, runā par finanšu deficītu, jā, bet tai pašā laikā tas nebija pie jums, bet vispār tāda sporta federācija padoma izdalīja laikrakstam sporta, piemēram, 200 tūkstoši. Cik ar tādiem 200 tūkstošiem varēja dzīvot federācijas? Tā ir liela summa? Pēc būtības sporta. Nu, tā man grūti komentēt, kurā brīdī federācija padoma tik lielu finansējumu tērēja žurnālam sports, bet tāds bija visticamāk uzstādījums. Tādu uzstādījumu arī pieņēma galvenais naudas devējs izglītības zinātnes ministrija. Nu, tad laikam bija vai 200 tūkstoši daudz vai maz, no pa 200 tūkstošiem vienai federācijai tas ir daudz, sadalot uz 94 vai 96 federācijām, tas laikam nav daudz. Nu jā, bet es tāpēc saku, tāds, tā nauda netiek tērēta arī piešķirtā nauda, ne, nav efektīvi izmantot. Par to iet runa. Jā, nu, vienmēr jau var gribēties efektīvāk. Nu, jebkurā gadījumā tas jau arī ir mūsu darbs no gada uz gadu. Mēs Latvijas Olimpiskā komitejā, nu, ir bijusi iespēja sastādīt 21. Gada budžetu un 22. Gada budžetu. Protams, arī mūsu sadaļā mēs gribam strādāt pēc iespējas efektīvāk un dot pēc iespējas lielāku atbalstu federācijām. Bet, nu, kā tas tālāk ir, nu, tas tāds subjektīvs jautājums. Un zin kā, es nerunājot konkrēti vispārināt, nu, es atkal varu ļoti daudz labus piemērus minēt par federācijām, kur viņi tiešām labi strādā, izmanto līdz pēdējām centam efektīvi un sporta veids iet uz priekšu.
gan nezinu, jauniešu tautas sports sadaļā, gan augsts sasniegums sports sadaļā, jo, kā mēs zinām, nu, tās ir divas dažādas lietas, runāt par vispārināt par tautas sportu, bērnu jauniešu sportu, un runāt ļoti konkrēti par augstu sasniegumu sportu, kur gala beigās ir nu, rezultāts izcīnītā vieta, un to, vai nu, sporta līdzutējas sabiedrība ir apmierināts ar to sasniegto, vai īsti nav. Federācijas nesūdzā, nu, piemēram, pats jau galvenais tas, ka, piemēram, ir tā pati nu, nosacīta. Varbūt tu redzēji to Dānijas, kas bija tiek izlikts, tās Dānija, bija, nu, tā situācija, kā Dānijā ir veselība un sporta. Redzēji to, ja? Salīdzinājumu, man liekas, ko kaut kur bija viņš publicēts, ja? Kāda starpība ir starp Latvijas veselību kopējo un kāda ir bērni jauniešu vidū i Dānijā. Nu, tā ir katastrofāla liela starpība. Jūs esat par to domājuši, kā Latvijā varētu kopumā, nu, tu kā sporta, nu, varētu pateikt, darbinieks varētu kaut kādas idejas iedot, lai, teiksim, to sporta skolu un vispār Latvijā pacelt to sportu kaut kādā un to veselību kaut kādā citā līmenī. Vai tas tomēr, tas nav jūsu jautājums un jūs tik izskatāt savu augstu, kas saka, to augstu līmeņu sportu un viss. Kā tu skaties uz to pats? Personīgi? Personīgi? Nē, mēs, protams, mēs skatāmies, tas arī mūsu sadaļā, mums tas ir aktuāls pie tā, ka, nu, arvien vairāk, nu, bērni, jaunieši tādā kārtā mēs varētu spēt līdz viņiem aizsniegties tik, kad viņiem ir aktīvāks dzīvesveids pēc būtības, bet tas nav kopsaulī ar augstu sasniegumu sportu, jo mums būs vairāk piemēru, uz ko balstīties, kur mums ir veiksmīgie stāsti, tā arī mums būs iespēja aizraut pēc iespējas vairāk vispār, kas ir gatavi kustēties un vēl vairāk, nu, ka viņi ir gatavi arī nodarboties ar kaut ko nopietnāk. Tā kā, nu, es domāju, tas ir saistīts process. Tas, kad tā iespējams nav mūsu, nu, tāda pati prioritāte, bet viņš ir prioritāšu sarakstā pēc būtības, jo mēs jau arī esam to, ka, nu, viens ir augsts sasniegums sports, otrs, nu, lai mums tā sabiedrība ir pēc iespējas veselīgāk. Nu, līdzīgi, kā es redzu, ka tu paust to kad tu eji uz... Es pēc pensionāriem rādu. Es tas pozitīvais piemērs, kas parāda to, ka neatkarīgi no tā, tu, nezinu, divreiz, trīsreiz nedēļā esi džimā, aizēji garākās pastaigās. Nu, tas, ka tev nav vairs mērķis, nezinu, 10 kilometrus noskriet 45 minūtēs, nu, tas arī ir skaidrs. Es arī jaunībā nenoskrietu. Nu, lai, nu, tas kā piemērs, nu, tā kā, nu, tas viss ir, tas, es domāju, saistīts kompleksā, bet tā arī mūsu vīzija to, kur mēs izstrādājām, pabeidzām, es nemaldos, 20. Gada beigām, nu, tur mums ir augsts sasniegums sporta sadaļa, 50% un 50% panākt, mēģināt panākt to, kāpināt procentuālo skaitu cilvēku, kas vispār ikdienā nodarbojās ar fizisku aktivitāti. Un tas ir, nu, garāka pastaiga, kad tev puls uziet līdz kaut kādam līmenim, nu, kur var pateikt, ka tā ir fiziska aktivitāte. Es gribēju vēl pa sportskolām vairāk. Tomēr, nu, nezinu, es jau esmu liels, es uzskatu, ka šī struktūra ir jāreformē, es pat zinātu kā, bet tu saki, kāda tava ir pozīcija attiecībā? Viņa sportskola sistēma nav, viņa tomēr ir piedēklis Padomu Savienības tāds, un mēs viņu nereformējam, neuztaisījām savu kādu attīstību. Un tagad mēs visu laiku, kā saka, viņi velkās līdzi, un mēs viņu nevaram neko aiztikt, jo tāpēc, ka tur ir tā un šitā. Tu uzskat, nu, kā jaunās paudzes cilvēks, un tu, tā sporta skola sistēma efektīvi strādā, vai tavuprāt viņa? Nu, sporta skola sistēma, ir jāsaprot tas, ka viņa, nu, viņa bāzējās, nu, tā ir valsts tā kā politika. Pēc būtības, ko nosaka. Nu, man personīgi, es par to runājis arī pirms tam, nu, man tad gribētos arī, lai sporta skolas sistēma vairāk ir iesaistīta kopā tieši ar sporta veidu federācijām. Kad sporta veidu federācijām ne tikai ir jāakceptē tās attiecīgās grupas, es vienkārši es tā virspusēji runāju, jo es neesmu, ja augstu sasniegumu sporta sadaļā es, nu, tā kā es kompetents, un tas mans ikdienas darbs, nu, sporta skolas sistēma, viņi sarežģīti, es neesmu līdz galām. Personiskais viedoklis ir tas, ka es neredzu to, kad ir saistība arī, tad, kad es vēl strādāju tenisa savienībā,
Man bija pozitīvs piemērs. Sadarbība ar Liepājas tenisa sporta skolu. Kā ļoti pozitīvs piemērs. Kad nu, ir sajūta, ka sporta skolas daļai dzīvo absolūti savu dzīvi. Un arī tās prioritātes nu, ir jāsaprot tam sporta veidam, arī sporta skolu skaitu. Vai atsevišķos sporta veidos vajag tik daudz tās vietas? Jo, piņemsim, man tā liekas, tur vajadzētu plānveidīgāk uzturēt sporta skolas lielajās, nozīmīgajās pilsētās un attiecīgi, lai tām sporta veidam veidotos attīstību, jo sanāk šobrīd jau tā, kad pašvaldības kopā ar sporta skolu un pašvaldības pēc būtības nosaka savus prioritātes, kas ir, nu, tā, tas nav profesionālā ievirze, nu, tā ir vairāk tāda, nu, vispārējā, nu, tāda, nu, fizkultūra, bieži vien, ka tur, ja to naudu tērē, tad, nu, tur mērtiecīgāk sadarbībā vairāk ar federācijām un iezīmējot konkrētu, jo iespējams lielajos sporta veidos ir vajadzīgs katrā vietā tās pārstāvniecības, bet citos sporta veidos ļoti konkrēti, nu, kad, ja, nezinu, piemērs tenis savienība redz, kad, nu, lielākā aktivitāte jā ir Liepāja, jā ir Rīga un iespējams ir kaut kāda pašvaldība pie Rīgā. Un viss, un Latvijā vairāk tenis sporta skolas specializētās nebūtu vajadzīgs. Un mēs saprotam, jā, mums tur ir bērni, mums tur ir papildus finansējums, kas nāk no valsts, nu viņiem ir iespēja attīstīties. Nu, man tā liekas, tas varētu būt virziens, kur arī mēs veidotu vēl lielāku, nu, līdzīgi kā mēs savā pusē augstu sasniegumu sporta sadaļā, lielāku teikšanu pašām sporta veidu federācijām. Nu, redz, šitā... Jo viņi to mēģina gan valda, gan padomas, viņi mēģina domāt par nu, tādu tālākajo, kā tas varētu attīstīties. Nu, es nedomāju, ka vienmēr pašvaldībām ir pilna aina attiecīgi par katru attiecīgo sporta veidu, pilnīgi nu, viss skaidrs. Nu, redz, kāpēc es tev uzdotu to jautājumu, tāpēc, ka jūs tomēr stāvēt tur augšā, ja? A tur tik līdz nokrīt, tur katrs pa sevi kaut ko dara. Un nav tā kopēja aina, nu kā varētu visu salikt kopā un painteresēties, kas kur notiek. Un tāpēc es lēnām pāriešu pie tenisa, pie tavu sporta veida. Tu tur cik gadus nostrādājies tad Latvijas tenisa saimniekā? 6 gadus, ja es nemaldos. Jā. Es tagad, man tur meita trenējās, un es apmēram zinu, kas tur notiek, jā, tāpēc, nu, tad tās problēmas nebija. Tagad tās problēmas ir parādījušās. Nē, ok, nu, es tikai izsaku to, ko es zinu, jā, es neteikšu to, ko es nezinu. Jā. Jautājums ir viens, nu, kaut vai, piemēram, tāds sīkums kā tenisa sacensības, jā. Latvijā brauc ļoti daudz spēlētāji brauc uz Igauniju, jo Latvijā nav sacīks. Ja, un tur ir kāds, kāpēc? Mums tenis visi ir būvēts uz augšējo līmeni. Nu, pirmās 2, 3, 5 izlasīs, bet tālāk, nu, tur ir 30 vai 40 spēlētājs. Viņš vienkārši nespēlē, viņš brauc visi prom uz Igauniju, katru nedēļu tērējot 1000 eiro, dzīvojot uz spēles. Bet Latvijas tenis sanība nevar nodrošināt šīs spēles. Kāpēc? Kārli, tāds tehnisks jautājums. Es domāju, ka tas arī ir saistīts, ja mēs runājam pirms Covid laika, šādas problēmas nebija. Covid laikā ir jārēķina tas, ka mums bija savādāk ierobežojumi nekā Igaunijā un Lietuvā, un tas varētu radīt šo, ka Igaunijā vispār ir brīvāks, nu, nosacīt brīvāks tāds regulējums uz sacensībām. Tik tieši es tev piekrītu, ka cilvēki brauca uz Igauniju spēlēt, jo Latvijā neatļauj rīkot sacensības. Bet es domāju, ka no 1. aprīļa arī mums... Nē, esmu iedziļinājies mūsu... Apskaties kalendāru. U12 ir viena sacensība mēnesī. Ja? Ka, ja okay, Igaunijā tas notiek katru nedēļu. Es te nerunāju par to. Es vienkārši saku, nu, katra federācija, nu, es nezinu, kas viņiem ir tur galvā, vai viņi domā par to attīstību, vai nedomā, ja? Tu labāk zini, es piekrītu, ka vienas sacensības mēnesī tas ir par maz. Bet tur jāsaprot, kādreiz veidojās šīs sacensības. Nu, mums ir attiecīgie klubi, viņiem ir pieejamie laiki, kad viņi ir gatavi laukumus nodrošināt, nu, un tad viņi arī paši rīko to visu. Es pieņemu, ka tur arī ir problēma, kad klubos, nezinu, vai nu ir
pārāk noslogot laukumu, kad nav viņiem... Nav noslogot. Labi, tā ir cits mērķis, es redzos, ka tas ir pateikts. Nē, tur tāda organizēšanās variants. Nu, es, protams, es piekrītu, ja ir šāda situācija, tad ir jārunā par to, kad aktīvāk jāuzrunā potenciālie klubi, kam ir laukumi, entuziasti, kas ir gatavi ņemt un rīkot, un tā ir jārīko sacensības, jo nu, viena sacensības, jā, ir nedaudz par maz, lai... Nu, jo tomēr tiem 12 gadniekiem viņiem ir jāspēlē, un tas ir, nu, ja Latvijā rīkos tāpat igauņi brauks pie mums, lietuvieši brauks pie mums, mēs braucam pie viņiem, nu, būsim reāli, tā, Baltijas valstīs pēc būtības mēs jau nezinu kā tagad, bet vismaz, nu, tenī Eiropas sacensību līmenī mums ir saskaņots, pat bija ar, nu, ar te, tagad viņi nav vairs kompaņoni partneri ar Baltkrieviju tā, kad bija, nu, salāgots tā, kad, nu, ka mums savā starpā nekas nepārklājās. Nē, kāpēc? Nu, tā, ka Latvijas tenis, kaut nezinu, nu, pieņem sporta likumu, Latvijas tenis savienībā būs jāšķirās no savīts. Kas vispār redz? Kas varētu vispār tenis savienību vadīt? Un, vai tiešām tur nav vajadzīgs kaut kas, kaut kāds jauns vēsums, un, kurus varētu iedot kaut kādu grūdienu? Nu, tu tur atnāc, bija kaut kāds grūdienis. Nu, tagad atkal esot apstājies viss. Ko tu varētu no savas puses ieteikt vai? Vai vispār tur kaut ko var mainīt? Tu jau man tādā neērtā situācijā noliec, lai tu gribi, lai es komentēju par to, kas potvien... Nu, varbūt cilvēki, kuriem ir idejas, piemēram, tas pats Ernests varbūt atgriezīsies, varbūt... Jā, piemēram, es domāju, ka... Līderi, kur nav mums līderi tenisā, nu, tāpat ar Ļonas Stāpenko, kura ir līderis vispār Latvijas tenisā, vienkārši pazudus, viņi vispār nav Latvijā. Viņa, nu, viņa varētu uzņemties lielāku lomu, kur, teiksim, tai pašā Latvijā, tai pašā kara situācijā viņa nav neko izteikusies, nav saprotams, kāpēc un tā tālāk. Nu, daudz faktori, es tāpēc saku, nu, nav līderi, ja, teiksim, tas pats Poziņš vai tur Bertāni, kas tur aktīvi kaut ko dar, vai ne, tenisā mēs to neredzam, ja, un te ir tā varbūt problēma. Nē, nu, tu pieminēji vienu konkrētu cilvēku, nu, Ernests izteicās, kara sakarā un, protams, tādā nākotnes vīzijā, ja tas man tā liekas noteikti būtu virziens saistībā ar Ernestu, ja viņam pašam tas interesētu vispār iesaistīties tādā, nu, attīstības darbā, lai tur, nu, turpinātos, jā, tenisa attīstība Latvijā. Es domāju, ka tavs piesaukais variants, te jau tev ir jāzvan viņam un jāpas viņam. Es tevi izglābu. Nu, jā, nu, Aļons gadījumā arī nevar nokomentēt, ka, nu, kāpēc nav kaut kādi, nu, grūti, tas arī viņai jāprasa. Beig galā tā ir nostājas izteikšana, tā ir katra cilvēka opcija. Bet tas nebojā tenis imidžu kopumā Latvijā? Ja viņa ir pārstāv Latvijas tenis, kā tev liet? Nē, paldies, nē, vai viņa bojā, nezinu, kas ir būtiski, viņa spēlēs pret Kanādu, kur nu jau pavisam drīz Latvijas izlase cīnīsies par iekļūšanu vispār fināla turnīrā, top 12 valstu tā kā sarakstā. Nu, tas ir nozīmīgi, un man patīk, ka viņi ar šo savu spēlēšanu viņi parāda savu attieksmi pret Latviju. Tas, ka viņi kaut ko politiski komentē vai nekomentē, nu, tas ir viņas personiskais viedoklis, un viņa ir brīva to var darīt vai nedarīt. Bet, kas... Personīgi man ir svarīgs tas, ka viņa spēlē Latvijas izlasē skaidri un gaiši, viņa pārstāvēs brauks, un mums ir pietiekam lielas iespējas, nu, izdarīt kaut ko vēsturiski, nu, kvalificēties tam fināla turnīram, jo Andreisku Kanādē nespēlē, ir šī Leila Fernandes, bet Leila Fernandes arī ir absolūts, nu, tas, es domāju, ir 50 uz 50. Jā, bet redzi, Aļon, nes Latvijas karogi, jā, tieši tāpēc. Ja tu spēlē pats savu kaut kur, nu tomēr kaut kādam paraugam ir jābūt. Nu tā ir man personīgā. Jā. Ja viņa nekarot, viņai ir... Labi, viņa spēlē, pa viņa spēle nekad neviens nekad jautājums nav uzdevis. Jautājums ir pa viņas uzvedību ārpus kortā un tādā veidā. Nu tā kā, es domāju, nav ko... Ernests savu pozīciju izteica un malacis, un es viņam pat uzrakstīju un apsveicu. Viņš bija ļoti priecīgs, ka, nu... Viņš arī īsti nevar saprast, zin, kas, kur, kā tādā veidā. Nu, ko, paldies, Kārli, kad bišķiņ tu esi apslims un, kā teikt,
atrada laiku parunāties. Nu, vajag runāt, tāpēc, kad es domāju, tas sports, kas bija pirms kara, viņš būs, tas sports, kas būs pēc kara, es domāju, būs pēc tam cits. Un tieši tāpēc es gribēju tādu Piekrīt, sports būs savādāks, galvenais būtība jau nemainīsies. Lielās līgas, lielie sporta veidi paliks un vispār jau tāds, tu man prasīji tādu rezumē, nu, pēc divām spēlēm. Nu, ko var pateikt, nu, vasaras olimpiskās spēles ļoti atšķirās no ziemas olimpiskajām spēlēm. Un to jau mēs arī pagājušajā nedēļā mums bija ģenerāla asambleja, kur mēs pieskārāmies, nu, tādām, es pieskārājos detalizētāk. Ir ļoti būtisks atšķirības. Ziema ir vairāk, nu, kur tu vari redzēt dzīvajā mazā, kas ir vairāk tā kā TV produkts. Vasara ir iespēja nosīt, jo vairāk arī sporta veida redzēt, nu, klātienē un kas reālās spēles. Un ir labi tas, ka mēs paši to apzināmies, ka tas atšķirās un arī tās vajadzības atšķirās. Vasarai ir mazāk tehniskās lietas, ziemai vairāk ir tehniskās lietas. Un arī tas mūsu redzējums nākotnē, kā mēs varētu palīdzēt top atlētiem un federācijām, ir sadalīt to, ka nu, mums ir jāiet katrā sporta veidā ar kaut kādu ar jāuzklausa. Nu, katram ir savu specifiku. Mēs nevaram visu saprast vienā maisā un pateikt, ka oh, visiem vienādi noteikumi. Un tā ir tā galvenā lieta, ko mēs esam veikuši. Vai federācijas uzreiz to novērtē kā kura, bet es domāju, ar laiku tas pierādīsies tas, ka mēs ar katru strādājam individuāli. Tas dos arī attiecīgo rezultātu un spēsim viņiem vēl vairāk palīdzēt. Protams, tas ir arī jautājums finansēs, kur mums ņemt, mums jābūt ekonomiskākiem, jāiet taupu naudu, kur mēs varam netērēt, lai mēs varam pēc iespējas vairāk palīdzēt, nodot, nezinu, vienalga, slieces, kamanas, smēres, slidas, laivas, nu, ir vajadzības ļoti daudz, bet, nu, mēs attiecīgi, jā, gribam strādāt ar katru atsevišķu un izprast tās lietas, lai beigalā mēs varam cīnīties par labiem sasniegumiem Parīzē un ziemas sporta veidiem Milānu Kortīnu, kur par 1. Maija sākās jauns cikls, 4 gadi. Tu esi apmierināts ar to, kādā laivā tu esi iekāps vispār? Jā, ļoti, nē, nu, ja man, nu, tā es, jā, man ļoti, ļoti patīk, un man jau grūti nokomentēt. Tas, ka man patīk, man, nu, pēc kaut kādu laika biedriem būs jāvērtē tas mans darbs. Nu, kā ir ar mani, nu, tā kā kaut kādu sapratni pozitīvas lietas vai teiks, kad nāk Dievs, nu, pilnīgi garām. Tā, un tu tā zini, būs iespēja pat... komitejā. Visi balso gan rīzo 90% un vairāk balsīt. Nekad es neatceros, ka būtu kaut kāda baigā cīņa, tur 50-50. Nu, tā. Ja tu strādā ar biedriem, nu, nezinu, strādā ar tiem, nav problēmas. Tas tā kā Latvijā tā ir bijis. Tā kā... Nu ko gaidām tad, kad jums ir pārvēlēšanas pirms Parīzes, ja? Kad jums ir, kurā gadā? 24. Gadā. 24. Pirms Parīzes vai pēc? Pēc būtības ir, bija pirms Parīzes. Nu, tas nebūtu pareizi balsot pirms Parīzes par jauno sportu olimpiskās komitejas vadību, tā kā būs jāpārceļ. Labi, redzēs. Okay, Parīze. Viņai mēs gatavojamies tagad jau, nu, Parīze vispār ir arī īpatnēji pie tā, kad, nu, 21. Gada sezona beidzās olimpiādi, nu, tas viss, un tagad ir 2,5 gada, ir mikro cikls, vispār tāds pilnīgi, nu, tāds 2,5 gada, tas nav daudz. Nav ko atpūsties, strādājot, tu jau... Nē, nav ko atpūsties, nē, par to nav stāsts, bet, nu, tas iedod to spiedienu, lai būtu tā stabilitāte, lai mēs varētu veicināt tos rezultātus. Kas ir svarīgi. Nu, mēs, tad man galvenā arī šīs emocijas, ko iedeva šī 3x3 komandas Latvijas tādai sabiedrībai un arī tā sagaidīšana, nu, man tas bija pārsteigums. Es domāju, ka lielākajā dzīvē, kas ziemā ārā, man vecāk arī gāja, nu, ar karogiem rokā, nu, tas ir tās emocijas, nu, tad tu saproti, nu, ir jāturpina vēl, lai mums būtu kaut kāds, nevis kaut kāds, bet lai mums būtu šo turpinājums, un mēs varētu vēl, nu, tā, savākties, atbalstīt un tiešām just līdzi, jo kaut kam jau ir jājūt līdzi. Paldies, Kāli, veiksmi darbā, un man jau drīz tiksim. Paldies. Mēs parunāsimies atskan. Labi, sarunāts valdu, paldies, labvakar. Davai, čau.
Savarbībā ar William Hill.